Labrīt. Laiks vakar brokastīm. Tātad šodien mums būs atkal raibas brokastis. Tā. Te tāda maza virtuvīte. Šaura, bet skatās, ka varētu būt labi. Brokastis bija garšīgas. Dosimies tālāk. Mēs gaidām autobusu uz tādu pilsētu, kas saucās Jufu. Nekur kāda rinda ir. Tur blakus ir ekspress uz Jufu staciju. Mēs šodien dosimies pārgājienā. Nav tā, ka mēs neesam baigi piekusuši. Un varbūt tas ir muļķīgs lēmums iet pārgājienā. Bet mēs bijām izdomājuši tajā brīdī iet pārgājienā. Tāpēc mēs iesim pārgājienā. Un rītdien būs cerams spādiena, un tad mēs varēsim atgūties no visa šī te piedzīvotā. Šāds tas skats uz staciju dienas laikā. Mēs esam iespiesti kā siļķītes. Bet šeit būs ļoti skaists ceļš. Tā kā ļoti karēsies gar kalvi. Tad man būs operators Glorija. Cik mums garš būs ceļš? Jā. 47 ne mūsu pietura, bet šeit ir pacēlājis. Thank you.
tikai grūti nodot to mērogu tā kā video, bet mēs kāpsim tur šodien. Vispirms apskatīsimies nedaudz pilsētiņu un tad uz turieni. Jauns akas vāks. Redzēsim, vai Glorīši to pamanīs vai nepamanīs. Kaut kāda gaieliņa. Un šitais, laikam, ir tas muzejs. Visam iekšā čeklēsim. Šādi te muzejs. Kā teicu, ka kamera ir ok. Tikko sasitu galvu pret šito. Auč. Vau. Wow. Šādi izskatījās klasa kādreiz. Glorijai uz šīm lietām ir labāks deguns nekā man. Viņa pamanīja pirms manis. Jā, bet man muta vajadzētu aizties. Dažkārt ciet, tas būtu daudz labāk mūsu būs. Es aparāts izdrukā. Dzimšanas dienas, tu teici? Jā, to avīzi, kas bija tavā dzimšanas dienā. Es man Fast chargers. Tā, šeit ir dzīvojamā istaba. Tur nedrīkst iet ar kājām. Elektronikas lietu veikals. Re, kas tur tālumā. Ui, iziesim uz āru. Ko arī stulkos, kas tas ir? Telefoni sazvani. Nu, centrāli tā kā punkts, kurā tu atnāc un sazvanies ar citu līdzīgu punktu. Šitien ir āra vaibu, lai noķert. Re, kur mīklu mīca. Kur ir tolete? Tā tolete, jā, bet tā. Iztulko, kas uz durvīm rakstīts. Jūs pirāk, ir tāds pats trīsritenīts, kā bija Hirošimā tam puikam. Tikai vesels. Ko displeja, ko elektis? Lūk, šāda bija kādreiz tualeta. Tā, aiz šī te aizslēķiņa slēpjās public bathhouse. Tā, un šien... Jā, jā, es redzu, un šien nevar ienākt. Šādi skatās public bathhouse, bet neredzu vannu. Nu labi, šitā ir duši ģērbtuva, bija domāta. Šī savukārt ir fotostudija. Šitie džītli. Jā, tie džītli. Japāniešu bītli. Tu biši Japānas bītli. Barbershops. Daktera kabinets. Tu var ieteikšanu, tu nav aizliegums. Vai nobildēt pirms tu turēji. Viss. Labi. Šitam skeletam ir pareizi atsadobumi. Te jau ir sapratuši savu kļūdu. Kafejnīca. Vai, kur šitais droši vien bija tas, ko tas spēlīt, ko var uzspēlēt. Cigarešu veikals un General Store, tu biši visu kaut ko te var nopirkt. Un kādas medaļas. Pelni. Tās ir medaļas. Candy shop. Kur ir arī maskas? Tvainojos.
traucēju. Traucētājs mums. Jā. Es teiktu, ka no konfekšu veikala šis ir kļuvis par rotaļlietu veikalu. Šis ir policijas stūrītis ar suni. Šādi no ārpuses izskatās lombards. Tur iekšā nekā nav. Šāds te. Tas ir lombards. Šādi izskatās Glorija aiz muguras ir real estate agents. Šādi izskatējās aptieks no ārpuses. Šis saucās Pachinko Parlor. Es klausās pēc pinball mašīnītēm. Re, kur ir pakustini. Tu tikai paliec apakšā to... Uz aizmuguri un uz priekšu. Es tāpēc teicu, paliec. Tā, otrais paliec trauciņu un trešais tur ir rakstīts. Tur došu ne jāpaceļ tas. Es domāju, ka tur ir vairāk ielādēt. Jā. Šitā izdrašana nestrādā. Vienu bumbiņu jāieliek caurumā. A, tur jau iekšā ir kaut. A, nē, liec iekšā. Tur ir sakrājušās vienkārši. Vinēji tikko kaut ko. Nice. Wow. Tu vinēji vēl spēli. Pakās izskatās. Noliec tikai... A, nē, viņš tur skatīja. Jā, pilnīgi. Tas tādi dabūs. Es kaut ko
Neko nevienai. Jā, jau labi, bet piedzīvi. Ah, gandrīz. Manā draudzenē tomēr ir kaut kas no tā azarta spēlētāja. Es ceru, ka viņi neko nevinnēs. Es jau vinnēju. Es zinu, tāpēc saka, es ceru, ka tu vairāk neko nevinnēs. Yes, viss. Spēle ir beigusies. Laižam. Kas tur jāliek iekšā, var parādīt? Kas? Kortis. Ā. Nu šauj. Trapi, jā. Pirmais trapi. Redz to pilīt? Jā, pakšē. Es esmu šaušu, zinām, vienas ir gaļi. Jā. Velti jums Jēzum. Tieši tā Jēzum. Vairāk pasiedom nevajag. Tev tagad tikai jātrāp. Tev tagad ir jāpīli, jā, no šeit. Es jāiešu. Guys, we could be here for a long time. Should I join? Yeah. Es sašāvu ar pirmo šāvienu pīli. Saka, ka man lielāks nekā tu. Es tagad mēģināšu vienu no tām bērbiem. Jā, jo tas ir mūsu valtības Jēzus. Es arī ar bērbi ar pirmo šāvienu. Skat tik labi. Es tagad to dzīvnieku mēģināšu nošaut. Tur ir viņam prāpīt. O, es arī bērbi. Divi. Šis ir pārāk jau. Es nebā diezgan īzi, jo tēmē. What's the baby? Jā. Biliardu galdiņš? Nē, tas nav biliards, tas kaut kas cits. Te nav bedrīšu. Kas ir tas skaitās?
22. Nu labi, biljardu istabi tā skaitās. Šādi izskatās izakaja. Huju. Juhu. Kudi? Kudi face control? You look prego. This is a money prego. Šāks? Cita dīvaina spēle. Kauņiem. Alkohola vēkals. Bicycle shop. Tuk-tuks. Midžet. Western style room. Tas neģerītas tur. Bērna istaba. Dobiši. Bērna istaba. Istaba, kurā dzīvo bērns. Rekords tur. Muziciņu var nopirkt. Jukebox. Nu, padzied. Pulksteņu veikals. Tā ir dziedošā kafēnīca. Mēs apzādāmies, te mūzika sāk spēlēt. Un viņi tagad viņi beidz spēlēt. Es vienmēr gribēju pataustīt. Viņš tā kā... Viņš ir plasmas. Plasmas, jā. Naudiņa budām. Frizētava. Wow, tas looks dangerous. Fotostudija. Reto spēļu centrs. Tu vari spēlēt bez maksas šeit, vai ne? Push start. Tā, kur ir start? Tā, ko spēlē Dolfijā. Nav. Nē, es šim spēlēju. Double up. Protams. Big. You lose. Ai, nu gandrīz. Game over. Bet. Game over. Double up. Tā, small. Last. Win credit. Tā, small. You lose. Loģiski. Tā nav tā, ko tu tokajā spēlē. Es tikai cilvēks mājās, kad tu spēlēs. Es tev jau teicu, ka tā nav. You lost. You lost, es arī lost. Te, kur Super Mario Bros. Ir. Šitādi konsolīti jānopērk ir tajā veikalā, kurā mēs bijām iegājuši. Tie veikalā, kurā bijām iegājuši spēļu veikalā, reku šitādi noteikti, ko var dabūt. Spēļu? Jā.
atradu kaut kādu spēlīti, kas ķipa strādā. À. Tie piecīti viņai kaut kas nozīmē, nezinu. Jā, var. Tev ir zaļais jāizšo, un tu būsi vinnējis. Kur arī rādio vadāmi. Tagad tik ieskatījušies spēlē. Šis ir Doctor Who, kā oriģinālais. Un šitais ir Last Action Hero. Schwarzeneggers. Teachers pad. Ļoti atbilstoša grafika. Varēja. Varēja. Kā te turēt? Tālāk es nedrīkst fotografēt, tā kā sorry. Te ir suvenīru veikaliņš. Kas ir? Es nobijos. Ar kečupiņu. Ar pudelīti. Tev ir tādu komplektiņu nopirkt. Un tu vari savu miniatūru mājiņu uztaisīt. Nu, cēna ar tādu 4730. Arī, kur arī Japānā sāk palikt, rasties cenas ar materiālu izmaksām, kur šitien vienā kafenē. Un arī ar prāmi, ar kuru mēs rīt brauksim, tur arī atnāca ziņa, kad cenas ir kāpušas sēdnīcā. Skaties, te ir vietējas. Bet vispār mēs ienācām kafenīcā tajā, kur to 3D ārtu taisa uz kafijas dzērieniem. Tā kā mēs pasūtījām, un tad jau... Gaidam. Kur kaķis. Viņa tūlīt atstūrēs līdz mums laikam. Nē, nē. Oh my god. He's so friendly. Oh,
cute. You are so great. His name is Ku. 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 He has a YouTube. Oh, wow. Oh, massage, please. Yes. He said massage, please. Oh, yes. Yes, okay. I will. I will do my job properly. Un šis ir viņa YouTube kanāls. Eksplotē kaķīti. Eksplotē kaķīti. Kukulā. Arī, arī gatavā. Tu pats arī uzmīnēji tāds. Jā, tas bikses tikko saplēs. Wow, tagad Gundaram ir jāuzīmē acis kaķītim pašam. Viņa parādīja, kāda viņām jābūt. Tas bišķi ir kakao. Vien bišķi šķības ir nāca, bet... Bet tāds skaistums. Here is a cheek and the ears. It doesn't have a eyes. Yeah. And then pick eyes, nose hole, and then steps. Okay? Hands step, foot step. Okay. Okay, the step is easy to make it. Just push the spot a little bit. This is a coffee shop, okay? Yeah. Make triangle or tuck. That's it. Okay. Okay. And it's shaking. Oh, it's so great. Thank you. You can put much. Your name, date, or ash hole too, if you like it. Oh, thank you. Oh my god, tik labs! Man patīk! Nu, kā tev tur veicās? Man ļoti patīk. Dievīd. Vai kāds okay. Mums ir dzēriens? Mēs varam zināt kāds vēl kopā. Un tu līdzies, mēs jau manu izcilo domu par to, ka vigu. Tad mēs laikamies šajā, ne, šitā laikamē. Un... Tavējais viglo labāk. Un viens, tī, pagadnē, laikam garaniskajam viglo viņš šitā. Jā, un viglo. Tavējais viglo. Agadījies. Agadījies kā uz aplīti, iedad? Ienākam šādā tā vietā, ejam uz Jufu Floral Village. Ienācām Jufin Doghouse'ā. Suvenīri tikai un pār suņiem. Izskatās gan pa Snoopy, bet vairāk tas ir. Bet šis ir gan labi. Oi, Glory, oi, Glory. Ne, es jau redzu, es redzu. Ugadījos. Zemē, šitais viss būs jāstiep mājās. Neku taksīšu. Uzmēr. Ah, sojas strauciņš. Sojas strauciņš. Jējē, Jufin Floral Village. Kas? Vāveruki.
pīles ņemās divas kaujās. Nu, atnācām beidza kauties. Nu, kaujās. Jā. Mēs ten barojām. Nā, viņa mazgājās. Mani nošlakstīja. Kas tas tāds? Es? Es esmu notievējis bišķiņ. Tagad tu esi šis. Ā. Kas? Tas labāk izskatās. Kurš? Tas, ko tu rādi tagad, jā. Jā. Tā ir par visādiem tēliem. Tur ir melns kaķis, tur bija šaunda šīp. Tur bija šitājām atsevišķi veikaliņš. Tas taču ir tāds raksturs, nu gārstāvotas. Nu, tā kā, kad es gribu paēst, nu... Jā. Un te ir arī mumins. Mumina veikals. Šeit ir ametisti. Pristāvēkši. Akmeņus nevajag kādam. Kas veikalis? Ah, jā, jā, jā. Nekur arī viens tāksis. Takšiņa ciņā. Tā ir pretī ielai, kur bija suņu veikals, identisks veikals, tikai viss pa kaķiem. Pat mūzika ar kaķiem. Viss dodamies uz kalnu. Tā kaķi ir cieņā. Viens čilo. Vietējais ezariņš. Ar tā muzikanta, kas tur spēlē, mēs kopā autobusu apbraucām. Nāk uz rudens izgrozas no Japāna. Kur putniņi tu sēj. Šādi sākas mums taka. Nu tad čau. Tiekās cerams. Nu, šis ir stāvs. Ak, Dievs. Tā ir kaut kāds laukumiņš. Ceru, ka mēs ejam pareizi. Marķējumi te nekādi nav. Jā. Nu šitā izskatās pēc takas. Ķip. Šitam kokam ir ēkšs tā kā rozai tāds stāvums. Šis nav no vienkāršajiem. Mēs kancelojam šito paskatījos. Kartēci, kas esam nogājuši, tas tā kā nebūs mūsu šī brīža spēkos. Iesim lejā, paskatīsimies, varbūt varam pa to galveno taku. Tur ir marķēts un tur vajadzētu būt labākam ceļam.
atradām trepītus, pamēģināsim šito paiet. Mēs te bijām, ja kas. Bet kā visās kartēs, tie treili vēd citādāk. Bet, nu, te arī uziesim, sapratīsim, nav pareizi, būs vieglāk lejā tikt. Ak, Dievs. Nu, pagājām garām zīmē. Laba liecība. Es jau divreiz esmu padevies, bet Glorija mani tā kā uzmundrina. Tas bija labais uzmundrināts, jā? Jā. Es esmu saplēcis bikses. To izdarīju. To jau pilsētā izdarīju. Tu kafenētājs. Jā. Bet, nu, vismaz ir ventilācija. Bet, nu, jākāp te vēl uz augšu. Vēl 4,5 km. Nu, dzīvārtiet man outfit, kurā es kāpju. Es varētu paņemt laiku mašīnu un braukt atpakaļ. Es pateiktu savu pārstops vārdus. Nē, svārkiem. Nu, tulkojot no rupjā, tā arī būtu. Jā. Tikko pretīm pagāja cilvēki. Tas vieš cerību, ka tomēr ejam pareizi. Kā tu brikšņi. Jā. How are you? Tā mēs ejam. Es ar spieķiem, Glorija bez. Un tev nūjošanas treniņš šodien. Jā, jā, man nūjošana. Tā arī ir otrdienas. Šodien otrdiena? Man liekas, ka jā. Trešdiena. Trešdiena. Nu, nokavēt vai atstrādā, vai ne? Jā, jā, es atstrādāju. Es noteikti atstrādāju. Šitādi kāpieni ir jāatstrādā. Kā tev iet? Jā. Labi. Zinu, kā kaut kas tāds te ir nonācis. Izskatās solidi metāli trepītes. Izskatās pēc pūs pirmā klajuma un līdzenuma. Bambus. Šitie ir bambusēni? Jā. Ok. Kur ir virsotne? Es apšaubu, ka mēs viņu sasniegsim tomēr, bet... Nu, jūs jau uzzināsiet ātrāk kā mēs. Līdz virsotnē 4000 metru. Un mēs atrodamies 771 metru virs jūras līmeņa. Te ir pusi izžūs šiltīti, kas par to vēst. Šitie bija Japāņi, jā. Jā, lielaši. Jauki cilvēki. Mums pagāja kaut kāds bariņš, divi eiropieši garām. Mēs ar viņiem sacveicinājāmies, viņi tad atbildēja. Bet šitie jau paši pa gabalu, un tad mēs tā visiem pēc kārtas. Japāņi ir tik jauki. Jā. Tā, jā, varētu būt labāk. Jā. Mēs ejam, pa kalniem un palējam. Un te ir betonāts ceļš. Un tur kaut kāda taciņa aiziet. Tas tik kaut kāds skems ir. Man liekas, ka tā ir mūsu taciņa. Nevis tā. Nē, nu mēs ar Gloriju tā domājam. Nē, augstuma ziņā. Augstuma ziņā, jā. Jā. Puse. Bet mēs trešdaļu tīpa esam nogājuši. Tur vēl viens ceļš aiziet. Jāpaskatās kartē. Ak, Dievs. Bet. Ir pareizi. Te ir staps, un te ir 3600 metri vēl. Starp citu, šis arī ir vulkāns. Bišķi pēc tiem iežiem, kas te ir arī to var redzēt, ka ir tad pārēni. Šī būtu taciņa, mēs būtu gājuši taisni, bet mēs negājām. To droši vien atpakaļ ceļā. Tālāk ejam te. Te ir arī vietējais strautiņš kaut kāds. Jāizlasa, kas tur rakstīts. Tad tas nebija dzeramais ūdens.
Re, kur jau es redzu nākošo takas nozīmi, norādi. This is the place? Nē, nu, tā kā vēl zaugs. Nu, nav jau tik tālu vairs tas jufins. Tā, konsultējoties ar veselo saprātu, mēs pieņemam lēmumu uzkāpt šajā kalniņā. Tie būs 1063 metri. Un jufinu, diemžēl, neiekarot, jo... Nu, jo... We are... I'm old as fuck. Glorijai višķiņa pulses jau uzkāpis ir sarkanu vaigi. Tā kā uzkāpsim tur, paēdīsim. Un uzskatīsim, kad esam labi pastrādājuši. Nu, mums arī drīz jau saule sāks uz rietu iet, tā kā ir jāiet arī atpakaļ lejā, lai nav tā, ka pa tumsu beigās ejam. Tā kā ejam paēst. Skats jau apburoši. Var redzēt rudentiņa krāsas tajos kokos. Dzīvīgi, godīgi ir izteiksmīgāk. Tur aiziet ceļš uz jufinu. Es iziešu cauri kadram, ja drīkst. Šeit aiziet ceļš uz jufinu. Tur arī tajās plāksnēs neko nevar saprast. Un tur iet kal ceļš tajā kalnijā, kurā mēs kāpsim. Un tur mēs iesim lejā. Mēs iesim vieglāko ceļu lejā. Izrādās, ka tas ceļš, kur mēs izvēlējāmies, viņš ir sarežģīts, viņš ir 95 minūtes līdz šim punktam. A no tās puses, no autobusa pieturas ir 30 minūtes. Tā kā tas ceļš būtu pratīgāks, ja gribētu iet tur, bet nu tur mēs neiesim. Viņam braucot visu dienu. Main trailhead un bāze. Kur varētu būt galvotne? Yeah! It's the top of this little boy. Ak, Dievs! Oh, Dievs! Nu, tur mēs nācām. Tur pa apkārt. Ak, Dievs! To serpentinu mēs ar autobusu braucām. Nu jā, tur izkāpa daudz cilvēku tajā pieturā. Atstāsim šo Imogi Giardado virsotni iekarotu. Mēs esam pēduši un dosimies uz Vepu. Mēģināsim noķert autobusu. Varbūt kāda citreiz. 1067 metri, ja nepateicu. Bija labi. Ļoti dažādas emocijas tika izjustas šajā kāpienā. Bet apbalvojums arī bija diezgan jauks. Labi, tiekās kaut kur tālāk. Progress report. Lejup ceļš nav baigi drošs, viņš ir diezgan slidens. Es esmu vienreiz nogāzvies Gloriju divu ar pusotru reizi. Man vienkārši ir kāpā ir labāka protektora.
No. Gāzīsies? Gāzīsies? Tu nepamanīgi, pēc tu rādi. Nu, ko tu man rādi? Savādāk tev būs jācenzurā. Nu, rādi. Ja, kur mums vēl viens cilvēks no muguras seko. Rekur, vēl viens džeks fonā. Žēl, ka caur video nevar nodot slīpumu izjūtu. Žēl, ka caur video to stāvumu, kas te ir, nevar īsti nodot. Varbūt šitā? Var īsti, nē. O, bet... Es stāvu taisni. Jā. Nu jā. Nu mēs te ejam lejā. Šodien jau beidzās akmeņi, jau sākās zeme. Te jau ir relatīvi easy kāpt. Un mums seko. Tāda tā kā jau mūsu ozoli. Bišķiņ atšķirīgas, bet ļoti līdzīgas lapiņas. Un te viņu ir daudz. Nu jā. Tie atkal stāvs paliek. Un slīdēns. Nu jā, pats ir kā pudze zeme, kas šos. Tu vēl tagad slīpumu ar manām kājām. Ievērtēts. Tā bija tā virsotnieta, kur mēs ēdām. Un re, kur jau ir stācija. Paldies. Šis bija amazing piedzīvojums. Ar kur ir karte? Un abi kalni. We are saved by this guy. Jo pēc tam ir stunda jāgaida. Wow, visu. Jā. Galvenais 0-0 un 20-tās un tāds. Jā, tieši 0-0 arī bija. Mēs, kamēr gājām, arī redzējām to autobusu. Mums ir 15 minūtes jāpagaida. Un tad mēs varēsim braukt tālāk. Un te lejā ir tolete. Viņš tur uzbrauc, ne? Nekāda fūra te brauc. Viņa reāli tajā kalnā ļoti lēni brauc augšā. Viņai bija gulīgi. Jā. Man viņa jau ir arī pielādēta pilna. Mēs esam autobusā. Mums tad bija vieta. Jā. Čau. Un kamera ir noizvidusi. Esam atgriežušies stacijā un mēģināsim noķert onsenu. Īstu onsenu šoreiz. Nobijās. Gori man ieved neceļos. Viņa teica, davai izējām šeit cauri. Tā nu mēs te ejam. Un te ir kaķi vismaz. Viens melns bija. Te ir tīkls. Zirnekļa. Mini šraiņs. Kāda mīlīga ieliņa. Jā, kas vāks jauns. Un kārtējā tirdzniecības ieliņa. Šādi te jau, kas tās ir fugu. Fugu. Puffer fish. Tā, mums nākošais laikas slots ir 19.30. Nopirksim bileti, pavazāsimies un tad tuvāk tam laikam nāksim atpakaļ. Tā, un nopirkām uz smilšu vanām. Mums tagad ir, nu, pusotra stunda, un pirms tam mēs nevaram iet parastajā vanā, jo citādāk būs pa karstu. Tad mēs tagad iesim eksplorot sarkano lukturu rajonu un uzēst. Izrādās, ka te ir arī sarkano lukturu rajons, ne tā, namely šeit. Tā kā tā. Jā, kādam nevajag Ziemassvētku krotājumus, te jau visi Ziemassvētku tirdziņas stākās. Nu. Testēsim šo vietu. Paņēmam numuriņu, parādi numuriņu. Un gan jau mums ierādīs vietu. Esam pie galdiņa, pie detņiem, kur nav ingliši.
Rekas brauc, rekas brauc. Paņem. Es negribu pabeigt šo vārdu, bet tā lūk šeit tiek padots suši. Nu, tāds būs mūsu uzkodas. Atbrauc papildinājumu, nav kaut kas braukt. Varēja? Paskatās, tev patīk podzīvusties. Man vienkārši viņi ir manā pusē. Bet kāds šeit roli divreiz garāki kā pie mums. Tā, lūk šī ir jūras ciemīte un viņi ir jēla un mēs viņu tūtēdīsim. Tā kā rītdien iespējams tiekamies pie poda. Priekā. Nebija tā jēla. Bija jēla, ir. Jā? Jā, viņa nav pagatavota. Es pārliecināju, ka tā jāpaks tā tagad. Diezgan jēls. Vārīts un ceps garšo citādāk. Šī bija garšīga vietiņa. Mēs labi uzkodām, tā teikt. Tikai uzkodām, kā vienmēr. Nu, es ieguvu arī reāli cilvēku pieredzi, nopērkot sev jaunas bikses. Bija 7590 jēnas. Nebija tās lētākās, bet šīs vismaz bija izmērā. Pārējās bija man bišķi pamāzu, nu, pa īsi. Ja arī viduklī būtu, tad ne, apkārt mērā, ne garumā. Labi, atrod Gori. Es biju šitā data veikalā. Bet tagad man vismaz rītdien būs veselas bikses un nebūs jādomā par to, ka man dibenā caurums. Šeit ir dzīvnieciņi. Vai te varētu slēpties Gori kaut kur? Nē. Tik jauks unieši. Ir Gorijas te nav. Redzējusi viņu ratiņus. Cik interesanti maksā tādu. Nav cena. Kā var būt cena? Tas jau nav cena uzbūt virsū. Cik neinteresanti. Nē, satiku viņu šūšanas nodaļā. Bija no sunīšiem aizgājusi pameklēt viņu šojiem lietas. Viss, ko viņas sirsniņi var vēlēties. Vēl nu rociņas darīt. Jā, no nē. Šitais krāsaināks. Svaigāks iespējams. Ja kur šī džeks sēž un sargā kaut ko. Bet vispār mēs pirms došanās uz saunām iegājām šitādā vietā tam tirdziņam caurējiem. Iziesim un dodamies. Re, kāds džekam liels deguns. Man ir Ahvija restorāns. Ahvija restorāns. Man ir Ahvija restorāns. Hiho! Hai ho, tas ir droši vien meitenēm. Šitais bija tas veikals, kurā es pirku bikses. Tā, re, kāds te ir bukots, kas mums jāzina pa lietām ir. Tad mums ir tāds maisiņš ar lielīti, biļetītes, un te ir gurē matu maisiņš. Un šitajā pusē ir tajās oranžējos ir tas sanitāts. Un tad otrajā pusē ir sarkans un zils, tad ir vīriešu un sieviešu vannas. Kāda nospiedama? Es jau iznācu ārā.
No smilšonas. Tas bija labi. Tagad jāsagāt. Jāiet tālāk uz parastajām manām. Kas bija pa karsti? Man bija pa karsti. Nē, ne pa karsti, vienkārši karsti. Es divreiz ielīdu. Pa kādām 5 minūtēm pasēdāju. Un dacīt. Man pietika. Mēs tagad visur skatāmies uz grieztiem. Šeit ieejas talpā ir tādi. Un tajā onsenā bija tā kā dubultie griezi, tā kā ar jumtiņu, tā kā vienā no tām pilīm. Labi, mēs visi dodamies no šajienas. Klīstējām pa mazajām ieliņām. Gandrīz nonesa mani auto. Šeit ir ļoti daudz tādas džeku vietas, kur nāk pēc meitenēm. Reāli daudz. Un te ir barčaki ļoti daudz. Tā, ienācām vietiņā, kur ir jāsēž uz grīdas. Izbaudīsim šādas pieredzi arī. Tā ir mūsu ēdienu karta šodien. Mēs paņēmām vistiņu, cūciņu un vistiņu un dažu dzēriens. Un šito mums atnesa kā iesildīšanās ēdienus. Ziniet, kā Latvijā šitos te nenormāli pārsāla, te ir drūstku cīti sāles uzlikts. Te viņi vārīja, ka visdrīzāk ir sālīgi. Jā, varbūt arī. Bet bišķi stāvu var visam redzēt, bet bišķi. Tā, mums atnāca Ilmer Šū vīns. Tas ir the best. Glory, man pa alkoholi, tu kļūs pēc šitāda. Nā, es atgriezos alkoholu pasaulē. Un es arī paņēmu šodien sakēm. Es nezinu kādu, jo tas viņiem ir kaut kāds dienas. Tā kā, nu, tiksimies rītdien. Un beisbols viņiem, tā kā, starp citu, ir ļoti populārs. Tā kā, ir spēļu šovi, un tad ir beisbols. Arī prasa, vai man vajag nofilmēt. Protams, ka vajag nofilmēt. Fani taču prasa. Jā, bija ļoti garšīgi. Es šitos nemaz nevainoju pie tā, ka es kāds divas reizes jau gandrīz esmu kaut ko izlējis. Nu, es esmu izlējis un esmu pāris vienreiz nometu pat gaļas gabalu zemē. Es šitos nevainoju. Es vienkārši esmu dirsocīgs, jā. Nevajag man te neko vairāk teikt. Jā, labi. Šis ir vistu ādiņas atkal. Šis ir otrs labākās vistu ādiņas. Kā jau Glori teica, šī bija superīga vietiņa. Mums garšoja. Uztaisījām pa 5000 to tur. Jā, mēs paēdām pa 5000. Iepriekš bija 10, tas iepriekšējā vietā. Pat neatceros. Katram bija jāskatās 5. Video. Jā, pašiem jāpārst. Jā, vai ne? Mēs nemaz neesam dzēruši, baigi. Neaugt Glori neizdzēra divas glāzītes. Es arī neizdzēru divas glāzītes. Un mēs tagad neejam mājās. Mēs ejam uz bālēt kaut kur vēl citur. Jā, un pēc šī komentāra pasakiet, kurš nav dzēris. Tu neesi dzēris! Visas pasaules priekšā man jānokaunās. Mēs tikko satikām viesnīcā diezgan paveco opi. Un es teicu, ka nav jāgar viņu runāt, jo viņš angliski neko nerubīs. Bet tajā ļoti labi sarunu ar viņu Glori noturēja angļu valodā un visu varēja izdarīt tā kā shame on me. Tātad mana bikšu situācija ir šāda. Nu, principā viņa ir tāda, nu, simboliski iemetam izkastē, bet jā. Es sakārtošu kārtīgi ievākšu mīsenē, neuztraucoties. Lūk. Sakārtots un izmests. Labi, es saldējā ēdienā vienu šito apēdīšu un iesim čučēt. Glorija jau čuča. Čau!